Roberts Savainieks, Latvijas izlases spēlētājs šeit Portugālē. Mums ir 9. novembris un Latvijas izlases turpina savu treniņu nometni siltajās zemēs. Un notikusi spēle pret savu Darabiju, no pret divu zaudējumus, bet tagad visas domas jau ir pārslēgušās uz gaidāmo maču ar Kosovu. Robert, nu varbūt tāds pirmais jautājums man kopumā, kā tu novērti pavadīto periodu šeit, par radītajiem apstākļiem, gan treniņu laukums, gan arī viesnīcas. Kā tev kopumā vispār valsts kā Portugāla, kāda iespēja viņi tev ir atstājis? Nu, apstākļi mums ir noteikti labākie uztaisīti, ir lielisks treniņu laukums un laba viesnīca. Tā kā tajā ziņā vispār nekāda problēma nav. Pat Portugāli, protams, patīkam valsts, šeit silts klimats, trenēties patīkam ir, pie tā, ka tagad Latvijā jau ir diezgan augsti. Tā kā nometni tādā ziņā rit ļoti labi. Vienīgi nav bijuši vēl tādi ļoti nopietni treniņi, jau vairāk atjaunojāmies, tāpēc, ka nesen bija visiem pēdējās virslīgas kārtas spēles. Vairāk bija atjaunošanās, un tad jau spēle bija. Tagad šodien atkal atjaunojāmies, un no rītdienas jau sākam nopietni gatavoties Kosovai. Patiešām rītdien plānots tāds kārtīgs treniņš, tāds fundamentāls treniņš tieši nometnes vidū. Uz doto brīdi varbūt pat pašu treniņu procesu. Šodien mēs arī redzējām, ka ļoti daudz dažādi interesanti tādi uzdevumi mini grupās, dažādi vingrinājumi. Cik ļoti tas palīdz tieši šādā nedaudz atvieglotā, tādā jautrā formā, režīmā patrenēties futbola laukumā, kur ir gan futbola elementi, bet no otras puses tas varbūt vairāk tāds kā no, izklēdējušāk pasākums. Nu jā, pie tā, ka bija atjaunošanās treniņš, bija uztaisīts diezgan interesants. Un noteikti tas pacēla emocionālo līmeni komandā, jo tiešām bija interesanti uzdevumi. Un tādi vēl nebijuši priekš mums, tāpēc ļoti, ļoti forši, kad treneri kaut ko izdomā un pamaina. Un tas noteikti nāk tikai par labu mums. Kā tu pats tagad vispār kopumā novērti tādu savu fizisko kondīciju virslīgā sezonas noslēgums pēdējās kārtas uz tādiem smagiem laukumiem? Arī treniņu procesu noteikti, vai ir vēl kājās spēks, ko veltīt sev izlasēt šeit? Noteikti sezonas laikā ir uzkrājies tāds nogurums, ir noguruma fonds, bet, protams, vienmēr, kad atbrauc uz izlases, kaut kā viss tas nogurums kaut kur nozūd, jo gribas pārstāvēt savu valsti, un tāpēc noteikti uz šīm divām spēlēm to nogurumu aizmirst, un pēc tam jau būs atvaļinājums, tad varēs atpūsties kārtīgi. Zinām, ka sezonas noslēgums tavam pārstāvētam klubam nebija tik patīkams. Es domāju, varbūt nepieskāsimies tik daudz par to, bet cik vispār viegli vai grūti izdodas futbolistam pārslēgties no lietām klubā līdz lietām valstsvienībām. Kas ir tās lietas, kas tieši palīdz varbūt, atstāt klubu lietiņas malā un no pievērsties izlasēm? Kādas ir tās metodas tev pašam? Nav nekādas baigi īpašās metodas, to vairāk laikam arī palīdz izlases trenerštābs, jo viņi liek tās savas nianses virsū un tad tās klubu lietas paši par sevi kaut kā aizmirstās. Un, protams, arī tas, kad satiec jauns partners, ar kuriem tu tik bieži netiecies, un tas arī noteikti palīdz aizmirst to, kas klubā tas negatīvais bija. Kā tas ir, kad tu satiec izlasē citu klubu pārstāvis, tīpaši arī Latvijas virslīgā spēlējušos? Tikko jums bija mači par Eirokausiem, par ceļazīmēm, par zelta, par medaļām, bet šeit atkal varbūt tas klubu lietas ir jāizmirst, bet šeit satiecies iespējams ienaidnieku vakardien, šodien tev jābūt komandas biedram, ja? kā tas notiek? Tā laikam ir mūsu ikdiena, kad ārpus laukuma mēs esam draugi, bet uz laukuma nekāda draudzība vairs nepastāv, un tāpēc atbraucot uz izlases mēs atkal iekāpjam vienā komandā un tur nav ar ienaidnieku nekāda sakara vispār nav. Tur mēs esam komandas biedri un mēs cīnāmies viens par otru. Pret savu Darabiju tā bija treniņa spēle vai tu no iekšienes arī izjūti, ka tur ir spēles nervus, tur ir ko pierādīt abām komandām un bija gan asi izklupieni, gan arī cīņa līdz beigām, ja? It kā izkārtne bija draudzības tāda treniņa spēle, bet kā bija patiesībā esot futbola laukumā? Nē, patiesībā tā bija kā īsta spēle, laikam, un mūs arī noskaņoja tam, lai tā būtu kā īsta spēle, jo tas tomēr gatavojamies tikpat nopietnam mačam arī ar Kosovu, un ja mēs šo uztvertu kā tīra treniņa spēle, tad varbūt mēs tik ļoti nevarētu sagatavoties, tāpēc diezgan asa spēle arī sanāca, un jo gribējām pierādīt, tomēr Saudarā bija diezgan spēcīga komanda, viņa kvalificējās pasaules kausam. Bija tādā ziņā, jā, bija tāda kā īsta spēle. Varbūt ir kāda komanda,
ar ko tu vari salīdzināt savu darābijas izlases pēc spēles stila, ja tā ir pilnīgi cita pasaule, ko jūs atkārāt? Nē, tā nav cita pasaule, kas tagad tā uz doto brīdi grūti tā atminēties komanda. Viņa ir tāda dienvidnieciska komanda un spēlē tehniski un varbūt līdzinās kaut kādai Portugālē, vienkārši nedaudz zemākā līmenī, bet jā, tādā ziņā viņi ir ļoti tehniski komanda. Ko tu var pateikt par gaidamā pretinieku Kosovu, kādu spēles tev tā piekopi un kas ir mums jāizmanto kādi argumenti, lai veic viņu uzpildu? Pagaidām vēl neesam analizējuši tieši Kosovu, tas nāks tuvākajās dienās, bet noteikti viņi būs arī tehniski, viņi arī ir tāda Serbija, tur Kosovā, Horvātija, visi ir tehniski spēlētāji un es domāju, ka viņi būs tieši tādi paši un viņiem individuāli spēlētāji spēlē diezgan labos klubos, tā kā es domāju, ka viņi būs ļoti nopietni pretinieks. Varbūt nedaudz atgriežoties pie virslīgas lietām, vai tu zini, kuru komandu nākamu sezonu papildinās virslīgas čempionātu? Protams, ka es zinu, tas ir man dzimtā pilsēta Valmiera un ļoti iespējams, ka varbūt vēl viena komanda papildinās, jo vēl priekšā ir pārspēles, bet jā, es priecīgs par Valmieru, kad beidzot viņi ir atgriežusies virslīgā, es domāju, ka pilsēta to noteikti bija pelnījusi un tur viss ar nepacietību gaida nākamo virslīgas sezonu. Savainieku brāļu duels? Noteikti, gaidīsim. Cerams, ka būs. Vai uz doto brīdi tu vari arī skatītājiem atklāt par sevi, teiksim, nākotnes plāniem klubā uz priekšu? Kā tev ir šobrīd situācija ar RFS? Tu paliek? Jā, es palieku RFS klubā, man vēl ir līgums un gatavošos nākamajai sezonai. Ceram, ka izdosies maksimālie mērķi, kas diemžēl šajā sezonā mums neizdevās, tāpēc mēs visu atliekam uz nākamo gadu. Izņemot treniņus, kā valstsvienība pavada laiku šeit Portugālē, kas ir tas, ko futbolisti dara individuāli, varbūt kā tu pats pavada, teiksim, tādās brīvās stundas, varbūt aiziet ar jūras pastaigāt, vai ir bijuši kādi kopīgi komandas pasākumi, kur jūs esat devušiet? Brīvajā laikā mēs varam aiziet nopeldēties tepatās vai baseinā vai spludmali. Spēlējamies PlayStation bieži vien, jo sadalāmies tā kā 2-2 un taisam tā kā savu veidu turnīru un tas ļoti mums iecienīts vispār komandā ir. Un vakar, pieņemsim, mums bija brīvs vakars, treneri mūs palaida un mēs kopīgi aizgājām pavakariņot uz restorānu, visu komandu. Tāds tā kā saliedēšanās pasākums bija un jā, jauka pavadījām laiku. Nu, 10 dienas kopā pavadīt vienā kompānijā, tiksim, vienā komandā, satikt spēlētājs tos pašus sevis katru dienu nav psiholoģiski grūti, ja tas uz doto brīdi tieši tas, kas ir vajadzīgs, lai komanda, kurā ir daudz jauni spēlētāji, ļoti par stipru kolektīvu traukumu un gan arī ārpustā. Tieši tā, tas ir labi, kad mēs pavadām tik daudz laika, jo mēs tomēr reti satiekamies un tās 10 dienas diezgan ātri paiet un nav tā, kad baigi apnīk vai kaut kā tā, tā kā ar to mums vispār nav problēma. Dažreiz pat varbūt negribās īsti vēl šķirties, varētu pavadīt vēl kādas dienas. Jā. Novembris ir svētku mēnesis arī Latvijā, gan 11. novembris, Lāču plašdien 18. novembris. Latvijas izlases labākā dāvana futbola līdzdējiem. Tevprāt, kas būtu? Noteikti uzvar pret Kosovu. Ja vēl būtu skaisti uzvar, tas būtu vēl lielāks plus, bet noteikti jā, līdzdēj droši vien gaida no mums uzvaru un mēs visi centīsimies daļu tā izdarīt. Paldies par interviju, novēlam veiksmi, sekojam līdzi. Paldies. Gatavojamies maču vārkos. Paldies.